Krievijas vēstniecības auto pie ārlietu ministrijas piebrauc īsi pirms norunātās tikšanās. Dmitriju Kasatkinu, kurš pašlaik pilda pagaidu pilnvarotā lietveža pienākumus, sagaida viņam iesas sargi. Vai varam jums uzdot dažus jautājumus par dronu? Nē, atvainojiet, man pirmkārt ir tikšanās ministrijā, man vajadzētu runāt ar cilvēkiem ministrijā. Par dronu ar sprākstvielām? Nekādu komentāru pirms apspriedes ministrijā. Vai tas bija krievu drons? Nē, par to nav apstiprināts informācijas. Kā drons tas bija? Nav nejausmas. Tikšanās ar ārlietu ministrijas pārstāvjiem ir īsa. Tās laikā Latvijas ārlietu ministrijas pārstāvjiem, kas Atkins norādījis to pašu. Ne krievu, ne krievijas. Mēs apspriedām šo jautājumu, rezultāts mums jāizanalizē viss Latvijas puses pateiktais, jāizpēta viss, kas mums tika pateikts. Все то, что нам было сказано. Latvijas ārlietu ministrijas pārstāvi norāda, ka Krievijas vēstniecības pagaidu pilnvarotajam lietvedim ir izteikts kategorisks protests saistībā ar Krievijas drona nelikumīgo iekļūšanu Latvijas gaisa telpā no Baltkrievijas. Mēs uzturēsim noteikti šo jautājumu augstu dienas kārtībā, kā jau arī publiski izskanēja aizsardzības ministrija kopā ar atbildīgajām iestādēm turpina izmeklēšanu. Noteikti būsim saziņā ar Krievijas pusi par šo nepieņemamo incidentu, kas apdraud ne tikai Latvijas drošību, bet arī plašāku reģionu drošību. Krievijai arī pieprasīts sniegt izsmeļošu informāciju un skaidrojumu saistībā ar notikušo. Zando Zobalo, Edgars Poļikevičs, Latvijas televīzija.